Gads iesācies ar virkni izmaiņām likumdošanā un ministru kabineta noteikumos, tostarp ziņu, ka vairāk nekā divas reizes tiek paaugstināts dabas resursu nodoklis nešķirotajiem atkritumiem. Līdz šim tie bija 12 eiro par tonnu, bet ar janvāri 25, kā rezultātā atkritumu radītājiem par atkritumu apsaimniekošanu nāksies maksāt atkal vairāk. Iedzīvotāji ziņu par kārtējo cenu pieaugumu uztver dažādi. Es viena dzīvoju, tāpēc viena pensija. Un istaba divas, dvukomtnē, man viss par dargu. Kārtība ir jābūt, es nezinu. Tad tur varbūt to kapīku, varbūt, kur mēs viņu neiztērēm, tā godīgi runājot, bet kārtība ir jābūt. Tāds ir arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pamatojums, jo nodokļa likmes celšana attiecas uz nešķirotajiem atkritumiem, uz dalīto atkritumu izvešanu tas neattiecas. Eiropas uzstādījums ir par tīru vidi, arī pie mums cīnāmies, lai vidi būtu mazāk piesārņota, un tas ir stimuls. Tāds varbūt ne labākais, jā, bet tas ir stimuls iedzīvotājiem šķirot. Daļa valsts iedzīvotāji norāda, ka daudziem nav iespējas to darīt, jo trūks specializēto konteineru. To uzstādīšana ir pašvaldības pārziņā, un 70 no 119 Latvijas pašvaldībām, tostarp Madonas novadā, šāda iespēja tiek nodrošināta. Taču jāatzīst, ka paši iedzīvotāji ir pārāk kūtri, un atkritumu šķirošanā iesaistās vien daļa no tiem. Šķirošana ir, bet mēs paši nešķirojam. Uz Rīgstu jautāt, kāpēc? Nezinu, kaut kā neesam iesākuši. Nešķirojam, jo mums ir viens konteiners laukos, tad ir tas viss kopā, jā, gan stiklus, gan papīrs. Bet ja būtu šāda iespēja? Tad šķirotu, jā. Mēs it kā kartonu no mājās atstājam, jā, visus tādus papīrus. Mēs sadedzinam. Ja tas būs lētāk, tad jāšķiro, bet šobrīd nešķiroju. Man papīra nav, tik kādas kartupeļu mizas un citi sazīves sīkumi. Šķiro reizēm, jā. Tāpēc, ka tā, lai nebūtu baigi piesārņots visu un tā, lai nebūtu visu vienā kotē, bet varētu pēc tam to pārstrādāt. Lai arī specializētie konteineri ir uzstādīti daudz vietu pilsētā, ikdienā Madonas iedzīvotāji tomēr sastopas ar zināmām neērtībām. Tas nav atrisināts Madonā līdz gala, lai varētu šķirot. Atklāti sakot, man jānes gandrīz pus kilometrs, tas tad, nav prieka nest. Mēs šķirojam, pat ļoti. Kas ir tas, kas mūdina jūs šķirot? Man liekas vienīgi tikai bēdīgi tas, ka mēs dzīvojam Raiņielā, un ka mums nav, piemēram, stiklu, jā, mums ir jāiet tālāk. Bet mēs vedam, man vīrs gan ar mašīnu aizved te tūpi, tur jūs ziniet, jā, kur ir Blaumiņielas. Bet, tā vajag, tā ir jādara. Vai sabiedrībā ir jūtams, ka tiek šķiroti atkritumi? Es domāju, ka ir nedaudz ir. Ceļot nodokļu likmes, šķirošanu plānots ievērojami veicināt, tā savā ziņā ļaujot iedzīvotājiem arī ietaupīt. Arī juridiskām personām tad mēs dodam iespēju šo te papīru izmest atsevišķi, braucam, mēs viņu savācam, lai gan šis pasākums mums rentabilitāti nenes, un jo iedzīvotāji par šo te procesu pagaidām nemaksā, lai gan arī likumdošanā, cik es zinu, ir projektā iestrādās, ka par šo te dalīto jau sašķiroto atkritumu savākšanu būs jāmaksā. Nebūs jāmaksā par to komponentu, kas ir iekšā, bet jāmaksā par pašu procesu. Bet pagaidām mēs, kā pašvaldības uzņēmums, esam šīs izmaksas uzņēmušies uz sevi. Lai veicinātu atkritumu šķirošanu, iespējams jo tuvākajā nākotnē Madonas novada iedzīvotājiem tiks piedāvāt iespēja atkritumu šķirot arī specializētos maisos. Tas ļautu aktīvāk šķirošanā iesaistīties arī lauku cilvēkiem un privātmājām. Lielāka skaidrība par šo ieceri būs pēc attiecīgo Eiropas Savienības struktūrfondu programmu atvēršanas, taču kā uzsver direktors, jau šobrīd gribētos arī lielāku sapratni no iedzīvotājiem. Konteineros, kas ir domāti šķirošanai, jā. Kaut kur es nepārspīlēšu, 30% ir iemesti nešķirot iekšā. Jā. Un tas cipars ir ļoti nepatīkams, jā. Un dažas vietas es jau esmu brīdinājis, ja tā turpināsies, mēs vienkārši šos konteinerus noņemsim. Lieki piebilst, ka iedzīvotāji interesēs tas noteikti nav, jo dabas resursu nodoklis vēl vairāk palielināsies turpmākajos gados. Nākamgad tas būs 35 eiro par tonnu, 2019. gadā 43, bet 2020. gadā jau 50 eiro par tonnu.